Vakar Nacionālā drošība. Šovakar mēs esam trietā. Ģenerālis Kārlis Kreisliņš, pulkvedis Raimonds Rublovskis un es Marlēna Pirvica. Par ko mēs šodien runāsim? Par demogrāfiju. Diemžēl statistika, kā saka, nemelo. Diemžēl nav tik spoža. 2021. Gada sākumā Latvijā dzīvoja 1.893.000 un iedzīvotāju skaits par 14,5 tūkstoši mazāk nekā pirms gada, liecina Centrālā statistikas pārvaldes dati. Iedzīvotāju skaita samazinājums pēdējā gada laikā pielīdzināms pašreizējam cēsu iedzīvotāju skaitam. Iedzīvotāju skaits pērn sarucis visstraujāk par 0,76% salīdzinājumā ar 0,64% gadu iepriekš. Par pērn zemākais dzimušo rādītājs pēdējos 100 gadu laikā. Pagājušā gadā Latvijā piedzima 17,6 tūkstoši bērnu, par 1234, jeb 6,6 mazāk nekā 19. Gadā. Vīri, jūs esat vīrieši, kas uzņematies atbildību par ģimeni. Nu, kā tad tā? A? Cik jums bērni ģimenē? Raimond un Kārli, nu kā? Tā, kā tad mēs tā dzimstam mazāk? Raimond, dodu jums vārdu, tāpēc, ka jūs esat šīs tematikas iniciators. Nu, es domāju, ka mēs ar Kārli noteikti savu pienākumu pret dzimteni esam izpildījuši. Tā kā mēs esam vieni no tiem, kuri ir ieguldījuši šīs valsts attīstībā, tomēr tādā demogrāfiskā veidā arī. Bet runājot par šo tēmu, es uzskatu, ka tā ir nu, viena no svarīgākajām nacionālās drošības tēmām, jo ļoti vienkārši nav iedzīvotāji, nav valsts, nav tautas, viss. Viss runas par aizsardzību, drošību, budžetu, bruņotiem spēkiem, tam visam nav nekādas nozīmes, ja šeit nebūs cilvēki. Vai arī šeit būs cilvēki, kur būs, teiksim, sabiedrības struktūra būs ļoti novecojusi, kur būs attiecīgi jau paudzes, kuras būs daudzskaitlīgas, bet šīs paudzes jau būs, teiksim, virs 50 un virs 60 gadiem. Tātad, nu, tie, kuri jau, teiksim, tā savu to aktīvo, var teikt, lielāko daļu aktīvās dzīves ir, teiksim, tā pabeiguši, nu, un praktiski jau atrodās tādā, nu, teikt, pirmspensijas vai pensijas vecumā. Nu, skaitļi, kā saka, nepielūdzam. Tātad mēs esam pēdējo 30 gadu laikā, mēs esam zaudējuši apmēram 1 miljonu cilvēku. No 2,8, rupi sakot, 1,8. Bez kariem, bez dabas katastrofām, bez, teiksim, nu, visa tā, kas, teiksim, samazina iedzīvotāju skaitu. Mums nav bijis nekas no šīm dramatiskajām lietām, kas notiek viscaur pasaulē. Tātad 1 miljons iedzīvotāju mīnusā. Nu, es domāju, teiksim, nu, iespējams varbūt tādas valstis kā Krievijas federācija vai Turcija, nu, viņas varbūt nejust to tik sāpīgi, jo tomēr tas iedzīvotāju skaits šajās valstīs pietiekami liels, tāpēc tas varbūt nebūtu, teiksim, tāds eksistenciāls drauds, bet nu, Latvijas gadījumā vairāk nekā 30%. Es vēlreiz saku, šeit nav bijušas nu, nekādas kataklizmas pēdējos 30 gados, ja salīdzina, teiksim, pirmo pasaules karu, otro pasaules karu, kas arī šeit bija visas pārējās, teiksim, peripētīs. Tas ir, teiksim, tāds viens milzīgs punkts. Otrs, zemākais dzimušo skaits un zemākais, teiksim, iedzīvotāju skaits, teiksim, tā pēdējos 100 gados. Tad vēlreiz man ir jāatgriežās pie kara tematikas. Tas nozīmē, ka gan Pirmajā pasaules karā ar visiem, teiksim, ar visām tām peripētijām, kas bija šeit, ar visām frontes līnijām, ar visām, teiksim, bēgļiem no Kurzemes un visu pārējo. Otrais pasaules karš ar visiem bēgļiem un izsūtītajiem un bēgļiem uz rietumiem un kritušajiem.
Vienalga bērni dzīva, pat šajās šausmīgajās kara dienās dzīva bērni. Viņi dzīva vairāk nekā, teiksim, viņi dzīva šobrīd. Tātad tas nozīmē nu, tikai vienu, ka apstākļi atvaino šajā teritorijā, kas, ko mēs sakam pa Latvijas Republiku, nu, ir ārkārtīgi nelabvēlīgi jaunajām ģimenēm, un cilvēki vienkārši baidās veidot pēcnācējus un ģimenes. Nu, acīm redzot, viņi uzskata, ka nu, šī valsts neveicina nekādu, teiksim, demogrāfijas uzplaukumu. Bet, manuprāt, nu, šie skaitļi, ko es nu, pat minēju, jā, tātad, man, kas man visvairāk pārsteidz negatīvi, kad neskatoties uz visiem šiem kariem, peripētijām, ciešanām un problēmām, tāpat dzīva bērni. Jāsim redzot, nu, cilvēki tomēr ticēja labākai nākotnē, un cilvēki tomēr, nu, teiksim, veidoja ģimenes, audzināja bērnus. Šobrīd, kā es jau teicu, bez jebkādām tādām dramatiskām, negatīvām sekām, kas ir, ja? Mēs esam pazaudējuši gan iedzīvotāju skaitu milzīgi, gan mēs esam izveidojuši teiksim, šo te vecumu struktūru, ka mums hroniski trūkst darba roku un hroniski mums trūkst cilvēku daudzās jomās. Nu, mēs esam izdarījuši to, ka nedzimst bērni. Iedomājies, teiksim, mēs tā vienkārši pasakam, mums katru gadu pazūcējas vienkārši. Katru gadu mums pazūcējas, mums apmēram -10 000. Nu, un, protams, ka ir pilnīgi skaidrs, ka ja tāda tempi un tendences turpināsies, tad nevajadzēs nekādus, teiksim, ārējas spēkus un ienaidniekus. Šī valsts vienkārši nespēs pats sevi uzturēt, jo nebūs cilvēki, kas uztur šo valsti. Ne ekonomiski, ne intelektuāli, ne, nebūs cilvēki, kas varēs, teiksim, strādāt vai dienēt kaut kādās struktūrās. Un kā es jau iepriekšējā vienā no īpašiem pārraidiem teicu, ka nu, tikpat, cik mēs ar Kārli esam ilgi vadījuši daudz dažādas organizācijas, ir tikai divas iespējas, ja mēs runājam par, pieņemsim, nu, kādu tur spēku struktūru vai nu, pirmā iespēja vai nu jūs degradējat kritērijus, ar kuriem jūs pieņemat, teiksim, cilvēkus. Nu, rupi sakot, jūs pieņemat visus aklos, kurlos un visus pārējos, lai tikai jums būtu šie cilvēki. Vai jūs turpinat uzturēt šos kritērijus augstus, bet jums samazinās cilvēku skaits, notiek pārstrāde, pārpūle un visas pārējās lietas, tātad sistēmas pārkaršana. Un tas viss ir šajā te maģiskajā vārdā demogrāfija. Ja, un vēlreiz pateikšu, saprot, ja mēs skatāmies, es nerunāju šeit pat Āfriku, pa Āziju, kur šis iedzīvotājs skaits aug daudz nelabvēlīgākos apstākļos, starp citu, kāda šeit Latvijas Republikā. Mhm. Ja, Vidusāzijā viņš aug, viņš praktiski aug daudz visur. Daudz bērnu ģimenes. Jā, un viņš, un saprotiet, tur ir nu, nevienmēr, un bieži vien tie apstākļi, kas ir tur, gan ekonomiski, gan, teiksim, drošības apstākļi ir daudz sarežģītāk nekā šeit. Tāpēc, acīm redzam, šeit mums ir beidzot jārunā par to, ka, nu, liela daļa Latvijas iedzīvotāja vienkārši netic tam, ka šī valsts kaut kādā veidā spēs aizsargāt viņu ģimenes, un ka viņi varēs, teiksim tā, audzinot bērnus, vairāk pa vienu vai diviem, ka viņi varēs vienkārši savilgt galu sa galiem kopā, un ka viņi varēs, teiksim, nu, izaudzināt šos bērnus drošā vidē, izaudzināt šos bērnus labklājībā, un ka viņam nevajadzēs, teiksim, tā knapināties un domāt par izdzīvošanu. Tāpēc galu beigās, ja mēs tik strauji ejam uz šo situāciju, tad no mums agrē vēl būs jāizvēlas, vai nu mēs šeit veidojam, teiksim, tā etnografisko dabas muzeju latviešu un nevien nelaižam iekšā, vai arī mums būs jādomā tomēr par emigrāciju un teiksim, nu, tiem cilvēkiem, kas šeit kaut kādos apstākļos varēs strādāt. Jo pabeidzot šo tēmu, nu, tas viss tā kā runājot, nu, pie kura organismu, vai tā būtu lidmašīna vai automašīna, nu, visas sarkanās lampas deg uz paneļa. Viss iespējamās. Sabot, tu jau vari, teiksim tā, tu vari nereaģēt, vari ignorēt šīs lampas, bet agrē vēl tā mašīna uzsprāks vienkārši vienā brīdī, viņa vairs nebrauks, viņa sāks dūmot, un tieši tas pats attiecās uz valsti. Nu, ja mums nebūs bērni, tad praktiski mums nevajadzēs vairs, teiksim, nebūs ekonomika sakārtot, tad ģimenes negribēs dzemdēt, teiksim, sievietes nedzemdēs bērnus un nebūs šo bērnu, nu, tad mēs, diemžēl, ejam ļoti nopietni uz nu, tādu. Es pat negribētu teikt, varbūt izzušanu, bet ļoti nopietnām, teiksim, problēmām ar šīs valsts un šīs tautas nākotni.
Un es domāju, ka nu, saprot, mēs, protams, varam visi politiski korekti runāt, bet es domāju, ka šobrīd pasaulē, un Eiropā, un arī Latvijā šī situācija, kas ir visur, nu, acīm redzot, pieprasa runāt tiešu valodu un runāt. Teiksim, ļoti konkrēti, vēl jau vairāk, ka es, ne Kārlis, ne tu neesam izdomājuši šos skaitļus vai ciparus, vai ne? Taču ir pilnīgi skaidrs, ka cilvēks tieši tāpat kā augs, labvēlīgos apstākļos viņš aug, un nelabvēlīgos viņš iznīkst, vai viņš meklē vienkārši citu vietu, kur to darīt. Vai tad mums nepietiek ar šo milzīgo, teiksim, emigrāciju, kas bija pēc 2008. gada? Saprot. Nu, pilnīgi skaidrs, ka vēl vien tādu veiksmes stāstu mēs vienkārši neizturēsim. Mums vēl 300 vai 200 vai 300 tūkstoši aizbrauks prom, piemēram, kaut kur pēc šīs te pandēmijas. Nu, darba spējīgo, teiksim, iedzīvotāju. Nu, tad mēs varam izrēķināt, cik mums paliks cilvēki, kuri vispār kaut ko varēs darīt, un cik mums paliks cilvēki, kas ir pensionāri, cik mums paliks bērnu. Tā kā es domāju, nu, Kārlis, godīgi sakot, domāju, ka tas laiks pēdējais jau ir sen aiz muguras, kad vajadzēs sākt par to domāt. Jā, šobrīd jau ir avārijas situācija un ir jābūt kaut kādiem nu, ļoti nopietniem tādiem, nu, es nezinu, tādām metodēm, lai vismaz situācija O, par noturētu. metodēm. Kārlim ir sava veida metode, kā to Man ir, notu. vai no tās pašas puses. Teiksim, pirms otrā pasaules kara Latvija atdzimstību bija normāli. Nu, piemēram, man tēvam bija 4 bērni. Saprotams, es piedzimu kara beigās. Situācija bija sarežģīta. Kara beigās tēvam bija 54 gadi jau, tā kā ir vecums, nu labi, māte jaunākā. Pēc tam vēl piedzima man ir jaunākā māsa, vēl jau 48. gadā. Mūs izsūtīja uz Sibīriju. Situācija bija sarežģītā. Tā dzimstība nav īsti tīri saistīta ar to, kāda ir tā situācija, bet parasti pirms otrā pasaules kara daudzi nelielās saimniecības, kā tēvam 38 hektāri, bet vajadzīgi bija strādnieki. To, ka viņi ņēma tur poļu strādnieku uz vasaru vai ko tās nelielās, bet pamata ar saviem spēkiem rēķinās. Vecākās māsas jau strādāja, tur viss palīdzēja lauksaimniecībā. Vajadzīgi bija spēki, un tas bija arī motivācija, kādēļ bērni dzima, tur sevišķi neskaties, tur bija sarežģītā situācija. Tagad ņemsim arī paņemsim padomju laika arī. Man iznāca jau tās diskusijas, un mēs kā virsnieki, man tur 4 bērni. Dažiem ir nepareizs priekšstats, ka nu tur virsniekiem padomju laikā bija visi nodrošināti, tā kā varēja diezgan droši. Es pievedīšu vienu piemēru. Kad es apprecējos ar savu sievu, saņēmām nelielu istabiņu, un atnāca kaut kādu atzīmēt kaut ko, attaisījām zirnīšus, viņi bija sasaluši. Draugi saka, pagaidīt, tur leduskapi? Man nav leduskapja. Mūsu istabiņa bija temperatūra zem nulles. Saproti, viņi ir, nu mēs jauni, kas tur zem, deķa un viss, es aizēju uz lidlauku, viņa tur apsedzās, saģērbjās, un viss. Tie apstākļi bija sarežģīti, vai skatīties filmu, man jau piedzimā meitā, mīnus 20 un tālāk, starp kokiem uzvilks palaks, bērnu ratiņos guļ bērns, un mēs tā dzīvojam, skatījāmies, un tā bija tie apstākļi. Un es saku, visu cieņu tām sievietēm, kas spēja izturēt, ne visas spēja. Daudzas sacīja, nu, noties šķirās, brauca projām, brauca kaut kur pie vecākiem, vai ko, nu, tādos apstākļos, nu, dzīvot, kam tā grib. Kad man piedzimā bērns, mūsiem istabā tur arī bija, iedeva jau vairāk, 3 istabu es pats saņemu garnizonā, bet bija tikai plus 13, karsta ūdeņa nav. Visi tie sarežģīti apstākļi, kādi bija dzīves, bet nu bērni dzīma, kaut gan es saku, man bija problēmas arī sievai, ot, piemēram, sievietēs, ja klausās, viņai ir mīnus, mani plus, sacīja vienu bērnu var, nu labi divus. Kad mūsiem 4. bērns bija, tā ārsti saka, jūs esat idioti vai kā jūs jau nedrīkst būt bērni, bet nu viss beidzās normāli un tamlīdzīgi. Tā vēl man bija kā tradīcija no vecākiem un tamlīdzīgi. Tas ir arī tāds moments. Un tagad uz laukiem, ka mēs sanākam uz Jāņiem, es paskatos manu māsu mazbērni, mazbērnu bērni un tamlīdzīgi mēs beidzam o reizi, kad biju pagājušajā gadā, tad sanāca, tuvākie, es saku tikai bērni, mazbērni,
piespiest pāri cilvēkiem. Es pat nezinu, uz kādiem vārdus un viss ir. Bet pats par sevi mums ir tās tradīcijas ir saglabājušās. Nu, tas ir tā, ka es pievedu savu kā piemēru, un tā ir tā realitāte, ar kuru es sastāpjos. Kas tagad notiek? Tikko bija pie manis mazmeita, viņa jau tas uzskats ir savādāks. Viņa ir arhitektors, Dānija, mācījās, strādā tagad Latvijā. Tagad jau bieži jaunieši, jaunietes skatās, kādas viņiem ir prioritātes. Ir citas prioritātes, pagaidi. Man vajag iegūt izglītību, man vajag darbu atrast, man vajag iekārtoties. Daudziem jau kļūst, lai iegūtu naudu un tam līdzīgi mainās tās cilvēku prioritātes. Un ja runā par tiem skaitļiem, tad tas patiešām ir diezgan satraucoši priekš Latvijas, es varbūt sākumā vajadzēja pateikt, ka ir valsts visaugstākais, kur ir vidēji tas koeficients 8. Nu, vidēji ģimene ir 8 bērni. Pasaulē, vidējas pasaulē, ir 2 pāri. Latvijā ir zem, un Eiropas Savienības valstīs, visur ir zem 2. Tas nozīm, ka izmiršana. Ja 2 būtu, nu tad vienkārši tas pats cilvēku skaits aptuveni uzturētos. Tā ir tā situācija. Bet man iznāca diskutēt arī kompānijā, kur bija jauna sievietes, kur tur bija vīrietis, sieviete, tur nav bērnu. Nu, viņi cenšas arī attaisnot, ka tās prioritātes ir citas. Tagad, nu, bērns, nu, vai tad bērns ir prioritāte. Tādēļ, principā, ja tas ir to, ko dot pabalstus, atbalsta tiem, kam ir bērni, tur daudz bērnu, tas ir labi. Tas ir labi. Bet tas nav pietiekoši mūsdienās. Mūsdienās jau nu nav tik traki, ka tur izdzīvošana un tam līdzīgi. Es uzskatu, tas man subjektīvi uzskatu. Bet galvenais, kādas ir prioritātes? Tagad tās prioritātes daudziem cilvēkiem ir savādākas. Kā ir pa jokam saka, viens saka, es ēdu, lai dzīvotu. Otrs, es dzīvoju, lai ēstu, feini paēstu un viss tur ir tā bauda. Kur katrs rot to baudu? Nu, es tā nosadzītu tas kā anekdotē. Bet tur ir tā būtība. Ja, piemēram, ir cilvēki, ja to varētu tā sacīt, lai cilvēki saprastu, ka tā prioritāte ir bērnos. Ir tas teiciens, ka mūsu nemirstība ir mūsu pēcnācējos. Bet tas būtu ļoti būtiski, ja mēs varētu to ieviest dzīvē. Bet to ieviest dzīvē, man tas ir viens priešlikums, kur es esmu izteicis, un arī šodien var, tas nav, ka tur es esmu detalizēti visu izstrādājis un pārstādājis. Tā būtība ir tāda, ka vecāki ģimene rūpējas par bērniem. Nu, tas ir dabīgi. Līdz noteiktam vecumam. Tie, kas tēvs vai māte, kas negrib rūpēties, kaut kur aizbēgt, tā valsts viņus piespiež, alimentus maksāt un viss. Nu, tas ir gan piespiedu gadu, bet nu, normālās ģimenes rūpēs par bērniem. Bet ja tā tu staisītu atpakaļ, kad bērni rūpējas par vecākiem, tas jau tā kā teoretiski skan, bet tas būtu arī oficiāli pateikts, un arī tas būtu tā normatīviem aktiem, ka tu, ja kas izvairās vai kas, ka tur arī būtu ka alimentus piespiest. Bet kādas vēl būtu sekas? Sekas varētu taisīt arī savādāk. Es vienu piemēru Facebookā, tur ir, ka piemēram cilvēkam, nu tas bija pirms pāris gadiem, tā algu tā lapiņa, cik izmaksā uz papīra, sacīsim, 1035, nu kaut kur tā apmēram, uz rokas saņem 700 eiro, bet ja viņš tās pensijas naudu paņemtu pie algas, tad viņam alga būtu vairāk nekā viņam ir uz papīra alga, 1500 kaut kur, tur tā iznāca, nu pa 300, ne 500, labi, 1200 kaut kur tā eiro, nu to var aprēķināt, ir algu, to var paskatīties, bet tad viņš to naudu saņemtu, tātad cilvēks, ja parakstītu no sākuma, varbūt tas brīvprātīgi, ka es labāk saņemu nekādu tur pensiju fondu, tur neuzkrāju, es pats vai nu uzkrāšu, vai man ir alga tekošā, bet par a, mani... A kas jums pēc... ļaus to darīt? Mums taču sistēma pavisam cita. Tas saprotams, ka tas ir valsts pārvalde un tas ir normatīvos aktos jāpieņem. No sākuma tas varētu būt brīvprātīgi. Piemēram, cilvēkam pasaka, tu gribi brīvprātīgi jau tādā piedalīties, nu kā eksperimentā, teiksim, vai kā, pēc tam varbūt arī pakāpeniski pāriet uz obligātu, ka tev alga pieaugs, nu piemēram, šī gadījumā konkrētā, kur es to saucu, pa 5%.
Tev alga uz rokas pieaug par 50%. Okay. Bet tu vecumdienās, tev par tevi bērni rūpēsies. Mm. Tu nesaņemsi no valsts pensiju. Nu, tad tev, tev bariņš riktīgs jāsaražo to bērnu. Es vispārināti nu, saku. Tas ir dažādi. Var lai varētu pēc tam no viņiem visas sulas saukt. Nē, var dažādi skatīties. Nu, piemēram, tāpat arī kā ģimene ir viens bērns, daudz bērnu ģimene, nu, vecāki rūpējās, nu, cik ir to bērnu, tā dala, tā, nu, tas viss ir. Man atnāca mazmeita, tā saka, nu, labi, viņai tā tur vadītāja tiesības ir braukšana, vai nu, es iedodu naudu, vai arī otrādi, man dēls tur kaut ko nopērk, vai kas, nu, mēs apmainamies visu to, man nav nekādu problēmu, nav kā mūsiem tā. Tā, tas jau ir kā ģimene uztur tos sakarus. Saprotams, ka ir ģimenes, kur kaujās dalās un tur viss kaut kas notiek. Jā. Bet tas arī, bet tas liktu pakāpeniski cilvēka apziņā, ka es tos bērni man ir vajadzīgi, jāgrāk vajadzēja art un laukus novākt. Tad tagad jau būtu arī tā apziņa, ka man tie bērni ir vajadzīgi, kas nodrošinās man arī vecumdienās. Raimond, kā jūs skatāties uz tādu situāciju, kā Kārlis apraksta saistībā par pensiju? Tā mums vajadzētu, nevajadzētu. Kāds ir jūsu lūdzu viedoklis? Nu, pirmkārt, es domāju, ka jā, iespējams, ka šīs prioritātes ir mainījušās. Protams, ka vēl pirms 50 un 100 gadiem ļoti svarīgi bija liels ģimenes, lai attiecīgi būtu šis darba spēks. Kas nu, kaut ko dara laukos, jo tomēr skaidrs, ka diviem vai trijiem cilvēkiem ir ārkārtīgi grūti to darīt. Un, protams, ka bērni tas bija arī teiksim, darba spēks pa velti, kur vienkārši vajadzēja barot un viņi strādā. Protams, ka tas ir mainījies, tikai tas, manuprāt, ir nians. Tas nekādā veidā neglābi to, ka šobrīd 100 gadu griezumā zemākā dzimstība, tas nekādi neglābi situāciju, lai ko šī paudze, teiksim, runāt par prioritātēm, tas jau nu, nosacīti nekādā veidā neaptur šo straujo izmiršanu. Un, teiksim, labi, viņiem ir prioritātes, nevajag bērns, bet viņiem jau tāpatās ir nosacīti nu, nepārāk skaists liktenis priekšā. Jo, jā, kamēr viņi ir šajā te vecumā un nedomā par rītdienu, bet agrē vēl pienāk tā rītdiena, kad vecākās paudzes vairs nav, vectēvi un tēvi ir, kā saka, labākos medību laukos, un tad izrādās, ka viņi ir vairs ne pat 1,300,000, bet jau, teiksim, 800,000. Un es pateikšu vēl vairāk. Nu, ikviena, teiksim, cilvēka kopa, kas skaitliski zaudē, un šobrīd mēs šajos ģeopolitiskajos apstākļos to redzam ļoti skaudri, nu, nosīt, ja tev nav šīs te armijas, tad tu zaudē. Un tu vari tur stāstīt, ko tu gribi par vērtībām, par kultūru. Šobrīd ir situācija, ka viss interesē, vai tu ir tā dzelzs dūra vai nav. Un kāpēc rēķinās, teiksim, ar amerikāņiem, krieviem un ķīniešiem, pēc, ka viņiem ir? Un kāpēc, teiksim, nerēķinās ar dāņiem vai nīderlandiešiem, teica, ka, lai gan jums dzīves līmenis audz, bet viņiem nav šīs te militārās dūras. Un, ja to viņu tur viedoklis vai viņu tur kaut kādas nosacītās protesta notas, Kārli, mēs esam atkal nonākuši to, ko mēs runājām, jau 10. Reizi slavēja mūs par to, ka mēs savā laikā tomēr diezgan precīzi paredzējām, kā šī situācija virzīsies. Un tāpēc runājot to, ko teica, saprot, tad, kad mēs agrīvēl vēl varam nonākt dramatisku kritumu, kad vienkārši paudze aiziet, vesela paudze, ja, un pēkšņi ir dramatisks iedzīvotāja kritums. Un tas vienmēr visur pasaulē noslēdzies vienādi. Ja tev ir teritorija, laba teritorija, kur ir, nav blīvi apdzīvot, tad viņi agrīvēl vēl nokļūst kaut kādas citas, nu es nezinu, lielākas vai spēcīgākas nācijas kontroli. Un tā ir vēstures gaita. Tu pret to nekādīgi nevar. Neko, jo savādīt, kā es to teicu, gala beigās tev aptrūksies ārsti, tev aptrūksies karavīri, tev aptrūksies policisti, skolotāji un viss pārējā. Un viss. Un šobrīd, manuprāt, jā, tā ir to, ko Kārlis saka, tā ir viena no, teiksim, nu, tādām pietiekam, es domāju, labām versijām. Protams, Kārli jāsaka gudīgi, ka šī valdība jau sev pierādījusi ir pilnīgi, nu, es pat nekompetents negribu teikt, ja, jo paskaties, ko tas Eglītis jau tur ir pateicis, ja, jau pirmajā dienā, ja, tā kā, nu, tu pats saproti, ko mums ir darīšana, ja, un viņi jau nedomā tādās kategorijās, diemžēl, kā mēs ar tevi, viņi domā kategorijās dienu nodzīvojam, nu, ir labi, rītā kaut ko citu skatīsimies, ja, bet tas, ka
Nu, ik viens demogrāfs noteikti arī mēs varētu izrēķināt, pēc cik ilga laika, teiksim, mums vienkārši nebūs iedzīvotāji. Nu, tur min dažādas gadu skaits, 2050. 2100. Ja? Bet ir jāsaprot viena lieta, ka runa jau nav līdz tam, kamēr mēs nonāksim līdz kritiskai situācijai Latvijas iedzīvotāju ziņā. Ir situācija tāda, ka vienkārši nu, mēs nevarēsim uzturēt šīs valsts infrastruktūru, šīs valsts pārvaldi, jo vienkārši nebūs cilvēku, kas to visu varēs darīt. Nevar būt visu laiku, ka teiksim, tā, vieni būs tikai tie, kas pārvalda, bet kuri būs tie, kuri ražo, kuri veido ekonomiku, kuri strādā. Mums jau šobrīd, kā es teicu, mums jau šobrīd reāli ir jāpaskatās patiesībā acīs, nu, ka mums pat, ja tagad veiktu, es nezinu, ko Kariņš īsti domā, ir viedo reindustrializācija, kas tas tāds ir, jāpazvēra, bet nu, pieļausim, ka ir kaut kāda reindustrializācija, tas uzzīmē nu, kaut kāda rūpniecība un kaut kādas lietas. No kurienes mēs ņemsim tos cilvēkus augsti kvalificētos? Vai zemi, pat zemi kvalificētos? Nu, no kurienes? Jūs, šobrīd, teiksim, no mūsu vecuma, teiksim, pensionāri, viņi strādā lielākā daļa, viņi vēl uztur, teiksim, visu šo te sistēmu, ko, ka viņi elpo un šī asins arī ir. Bet ir pilnīgi jāsaprot, no, ka cilvēkiem ir 60 un 70 un 80 gadu, nu, agrāk vēl, nu, tas ir, diemžēl, nepielūdzām, viņi aiziet gan no aktīvās dzīves, nu, nu tas attiecās uz mani un uz visiem pārējiem. Un tāpēc ir viens tas brīdis, kad notiek strauši kritums, un pēkšņi tad ir tas, tā paudze, ko saka Kārlis, 30-40 gadu, kurš saka, nē, mums no sākuma vajag to, to, to un to. Un mēs visi ļoti labi zinām, ka tad, kad būs tas, tas un tas, tad būs apmēram 40 gadu, un vairs nebūs nu, ne iespēja, ne vēlēšanās, un arī nebūs iespēja, teiksim, nu, veidot šo te dimeni, ja, vienu vai diviem bērniem. Ja tas radīs atkal, nu, katram individuāli problēmas, būs jāiet prom no darba vai vēl kaut kāds, nu, daudz dažādas lietas. Bet te ir tā, tas moments, ja, nu, ir, ja kaut viens padomāt valstiski, nu, vai šī, teiksim, valsts Latvijas Republika ir vērtība vai nav, ja viņa ir vērtība, tad tu jādara visu, lai šī iedzīvotāja augtu. Saprotiet, ja tu paskaties, piemēram, es nezinu, es nepārbaudīju, tāpēc, nu, es neesmu pārbaudījis šo faktu, bet kaut kur es lasīju, ka pirms vairāk kā 100 gadiem, 1913. vai 14. Gadā, uzbeki un latvieši bija apmēram vienādā skaitā. Ja, un tagad uzbekiem ir 30 miljoni, ja, un latvieši ir 1,3, ja, tad saprot, ja. Neskatoties ne uz kādām tur lietām, tātad ir valstis, kuras attiecīgi, jo šīs valstis, saprot, nu, piemēram, kaut kādiem šiem uzbekiem, tā ir sena civilizācija, kur saprot pamatus. Viņi saprot, ka tu nevari bez iedzīvotājiem operēt. Ja tev viņi nav, tu nevarēsi nebūs ne ekonomiskā, bet vēl, kāpēc ne tad mums nekā. Nav tie pamati, ka mēs nesaprotam, ka tieši bērni mums ir nepieciešams, tā ir mūsu nākotne, kā saka Kārlis. Manuprāt, tā ir nu, to, ko mēs redzējām vakar burtiski vēlēšanās, jā, ar viszamāko iespējamo procentu. Paga, par to zamāko, es te gribu tomēr apelēt. Nē, Rīga nē, nepiedalījās. Ļoti vienkārši, nu, zavot, nu, kas tovarēs saku, nu, tu paskaties visiem šiem ministriem lielāko daļu un visiem šiem saimes deputātiem. Nu, vai tiešām tur paliek iespējas, ka liela daļa no viņiem domā valstiski, vai viņiem ir izglītība. Nu, tu paskaties uz šiem cilvēkiem, kur ieņem šos tematus. Es jau 100 reizes teicu un arī Kārs var atbalstīt. Nu, visam Kārlim, lai kļūtu par ģenerāli, viņam vajadzēja iziet neskaitāms pārbaudes testus, vadīt. Tur ir lielākā daļa cilvēku, kur nekad mūžā neko nav vadījuši vispār. Kuriem ir daļai vidējā izglītība, kur ir, nu, nezinu, vadījuši noliktavā kaut ko, vai pirmskolas vecuma, tur gods grupiņas, vai vēl kaut kas, ja, un pēkšņi viss, viņš ir ministrs, teica, ka viņš kaut kur ir, un ko tad tu gribi sagaidīt no šāda veida cilvēkiem, nu, šobrīd to mēs nemanām, savukārt, tā, teiksim, militārā konflikta laikā, to pamanīt ļoti ātri, jo to armija sakaut 5 minūtēs asiņaini un drausmīgi, vienkārši civilajā vidē, kur nav šī tā kara, ja? Nu, to mēs jūtam, nu, mēs redzam, mēs saprotam, jā, mums tagad izlasa, nu, es izlasam, saprotam, vēl vienu lietu, nu, mums jau uzraksta beigās to, ko vairs nevar noslēpt, nu, ja tev ir, teiksim, šī te dzimstība zemākā, nu, to jau vairs nevar ignorēt, ja? Un šobrīd ir šis moments, ko darīt, es nezinu. Jo mums visu laiku par demogrāfiju visi runā, ja mums, Kārli, tava partija visu laiku runāja par to, vai jūs, ja, ka prioritāte, jūs pat cilvēks speciāls tur ir, kā saka, ievietots. Jā, par to ja, es gribu nedaudz dara. Pieskarties, ja drīkst, ja? Labi, es, ja, Marlene, es gribēju vienu piebilst vēl vienu lietu pārdomā. It kā varbūt arī cilvēki to zina, tas var atrast internetā un Facebookā, man tur bija arī raksts par to.
Kad parasti jau visu, ko pārbauda uz spēlēm, žurkām, nu, sīkākiem, kā tur notiek. Tā skaitā arī par to dzīvi, visu, kā viņi tur dzīvos un viss. Un tad ir paņemts tas eksperiments, tur desmit vieni dzīvnieciņi vīriešu kārtas, sieviešu kārtas, salikti kopā un radīti viss, kas ir vajadzīgs. Ēdiens, telpa, ūdens, dzīvošanas. Un tas notiek nevienu dienu, bet notiek vairāk kā gadu. No sākuma pavairojas. Ļoti daudz tūkstoši rodās. Pēc tam zūd interesē pretējā dzimuma, vairs nepavairojas. Gandrīz tā, kā notiek tagad mūsu sabiedrībā. Nu, to var paskatīt. Tas ir izdarīts vairāk kārt pārbaudīts un aprakstīts. Sāk ar to, kad homoseksuālisms, nu tikai starp pelēm, teiksim, tas ir tā, ka viņi neinteresē sieviešu dzimtas, vai tā sacīsim, atvainojas, ka tāda valoda ir, ka vairs negrib pāroties, un pakāpeniski viņi sāk izmirt. Un beidzās ar to, man liekas, 2 gadi kaut kur bija tas eksperiments, ka principā viss ir pietiekoši un izmirst viss tas. Vienkārši aiziet bojā. Tad tie pētnieki bija atņēmuši kādu daliņu un ievietojuši citā vidē. Tāpat aizgājuši bojā. Tie dzīvnieciņi, kurus paņēma, ka viņiem jau tādas tas dzīves veids, ka viss bija, Dzīvesveids, viņi jā. slēpjas, viņi vairs negrib tur iet un viss tas kāpēc. No šīs lietas it kā mēs nemācāmies, bet tas ir, ka bieži attīstītās valstis, rietumu valstis un viss, ka mēs iebraucam otrā grāvī ar to visu atļautību. It kā viss ir dzīvot, ir viss normāli. Bet sāk jau runā ir pavisam pa citu, ne pa ģimenēm, ne pa pēcnācējiem, pavisam citas ir runas. Un kad es lasu, teiksim, pat mūsu presē izlasu, ka tur sieviete, piemēram, bija precējusies ar to, tad ar viņu, ar suni taisās precēties un tālāk tur dzīvo, to raksta presē. Nesaprotu, vārda brīvība ir. Nu, pāriesim vēl tagad ar dzīvniekiem, tur kaut kādi labi viņus apkopsim, mīlēsim un viss, tas jau ir Bet viss tagad labi. jau tā notiek. Starp Nē, citu, nu Kārli, notiek, par tikai uz tā lieta dzīvniekiem ir, ka mēs... runājot, ja, Kārli, ja drīkst, ja? Starp citu, es daudz redzu starp jauniešiem, kuri nevis izvēlās, starp citu, es šeit arī izlikšu pāris fotogrāfijas kā pierādījumu, ja, no Facebooka. Daudzi ņem divus sunīšus, trīs sunīšus, galvenais, lai būtu ar radu rakstiem spēcīgiem, tur trīs vārdi būtu, lai sunītim, trīs sunīši, bet nav vairs bildēs, ka ir trīs bērni. Sunīšiem jūs teiksiet, nevajag nekādus finansējumus izdot. O, brīžiem tie sunīši tā maksā! Oi, nu vispār tur, kur draudzenēm es te skatos un es saku, nu vai tiešām tev tas suns jau dieva vietā ir? Viņa saka, Marlē, es tevi vairs nepazīstu. Tas būtu par dzīvniekiem. Nākošais, ko es te arī šodien gribu padalīties ar jums, ja drīkst. Starp citu, mēs zinām, ir tāds demogrāfs Ilmārs Mešs. Jūs, Raimond, teicāt par politiķiem. Viņš teica šādus vārdus: Latvijā sacerēti brīnišķīgi dokumenti. Arī prezidents to saucis par prioritāti. Un nav politiķi, kuri noliegtu līdzekļu ieguldīšanas nepieciešamību demogrāfiskā stāvokļa labošanai. Igauņi vārdos nekad nav definējuši dzimstības veicināšanu par prioritāti. Bet darīt gan konsekventi darījuši, lai būtu piedzimušo igauņu pozitīva bilance. Starp citu, Raimond, es te varu piebilst, jūs te akmentiņu metāt Nacionālās apvienības dārziņā, bet es ļoti labi atceros, starp citu, vairāku gadu garumā. Tātad, Imants Parādnieks daudzu gadu garumā cenšas ieviest to naudiņu sistēmu. Un viņš ir mums pats dalījies, stāstījis, cik ļoti grūti to iznest cauri Saeimai. Ļoti grūti.
kādu lieku finansējumu, vai tu ko? Nē, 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 to mēs nevaram, nevaram, nevaram. Nu, beigās ģimenes valsts pabalstu plāno no 2022. Gada palielināt vismaz divkārt. Vai nu, paldies. Nu, jā, tas būtu par politiķiem. Bet es vēl varu paturpināt, vai jūs gribat ko teikt? Nē, nē. Jā, tagad pienākusi mana tā stunda. par jauniešiem gribu parunāt. Nu, cik no jauniešiem? 30 gadniekiem. Es veicu tādu aptauju starp sievietēm. Nu, kur ir tā problēma, ka viņa nevēlas dzemdēt? Ir runa, kā jūs arī pareizi, Kārli un Raimond, teicāt, nevēlas dzemdēt. Jā, tā nedrošuma sajūta par to finansējumu. Jā, bet ziniet, līdz kam mēs savās... sarunās pie tējas tasas nonācām, ka jāskatās arī problēmas saknē, kas ir nedaudz pagātnē jānoskatās. Jo redziet, kā ir ar sievieti? Ar sievieti ir tā, ka ir trīs apstākļi. Pagātne, tagadne, nākotne. Un ja sieviete kavējas pagātnes negācijās, viņai grūti domāt par šodienu un kur nu vēl par nākotni. Un kāpēc gan viņa pagātnes negācijās vairāk nekā par šodienu un domājot kur nu vēl par bērniem? Izrādās, ka padomi laiki mums ir ļoti iedragājuši Latvijas sistēmu, domāšanas sistēmu sievietei. Padomu laikos, starp citu, mēs izpētījām tādu domu, ka padomu laikos 30. 40. Gados bija izplatīta feminisma grupa, feministes cīnījās par ko? Lai sievietes būtu līdzvērtīgas vīrietim, lai algas būtu līdzīgas vīriešu algai. Vēlēšanas, ja mēs atceramies, jā, tās sievietēm vēlēšanas arī nemaz tik sen nav dot tā atļauja, jā, sievietēm vēlēt. Bet kur tas sviests aizgāja? Kur sviests? Tas, ka tas feminisms izveidojās atžgārnā veidā. Ko tad beigās panāca padomu laiku sieviete? Sieviete panāca to, ka viņai ir, es jums tūliņ to krieviski lasīju, ļoti labs teiciens. Jai lošeķi, jai bīk, jai baba, i mužīk. Es centos latviskot. Es esmu zirgs, esmu vērsis, esmu sieviete un vīrietis. Tad lūk, nevis sieviete, bet baba, ja? Tātad jau degradēts sievietes tēls bijis tik tālu, ka izrādās, ka kino industrijā šo ideju par sievieti ir vīrietis, kopā ar komunisma simbolu labi attīstīja kino studija Masfilm. Mēs zinām, ja vīrietis ar sievieti sadavušos rokās, vīrietim rokās āmurs, bet sievietei sirpes. Viņi ir vienādās pozīcijās. Tad bija tās dokumentālās dažādas filmas PSRS, kur sievietes strādāja rūpnīcās smagu fizisku darbu. Un kur pat izrādās bija spētījums, ka sieviete iztur, par izturēšanu ir runa, ilgāk darba stundas nekā vīrietis. Tad, lūk, šis tas sievietes tēls ir tik tālu degradēts, ka beigās, kas bija arī padomu laikos, vēl kāda problēma par darbu runājot. Kā mēs zinām, Raimonds jau arī vienā no pagājušām pārraidēm runāja par to, ka kā tad dalīja šīs te teritorijas, okupētās teritorijas. Izdzina vispirms bagātniekus, nu kā izdzina, vienkārši nošāva, ja? Izved uz Sibīriju, šos te sagrāba šos te bagātības savās rokās, nu, un ka kaut kas palika pār, tad iedev tā kā tautai, ja, tur strādnieku grupai. Un kas bija tālāk? Cilvēki saņēma, nu, kā mēs Latvijā zinām, 9 stāvu mājas, kas cēla. Mēs cēlām jums latviešiem. Nu, tā, nu, gluži arī nebija. Jā, te ieveda darba ļaužu klasi no Krievijas, nu, no dažādiem reģioniem, jā, un deva šos dzīvokļus. Principā nekas nebija īsti jāsasniedz.
un ka tu neko nesasniedz un saņem kaut ko it kā nosacīti pa velti, tu neiegūdi vairs tajā, nu, vērtību. Un kas ir vīrietis? Viņš vienkārši šņabis, spirķik, vodka, cigarete un tā tālāk. Un viss viņš neuzskata vairs to lomu. Sievietē, viņai ir savādāk. Līdz ko viņa ir dzemdējusi, viss, viņa ir piesieta. Viņai ir jādomā par nākotni, viņai ir jādomā par bērnu. Vīrietis var nedomāt, viņam ir garaža, ir čaļi, ja? Kur man te arī stāsta. Mājās nav naudas. Atnāk pie vīra draugs. Viņam atrodas nauda priekš drauga, bet ģimeni pabarot, viņam nav naudas. Saprot, te jau arī vīrieši tā loģika ir. Man ir jāizrāda, ka es nu, rūpējos par ģimeni un īstenībā nerūpējos neko. Ja? Rūpējos tikai par savu statusu, kaut kādu kliedzošu. Nu, es atvainojos, varbūt es te jau pa daudz, bet man vienalga vēl ir ko runāt. Bet, nu, lūdzu, jūšu. Nē, nu, es īsti atbildēšu ļoti īsti. Pirmkārt, nu, tas feminitīs šādās rietumos un nekādā nepadomu savienībā. Zavotie, tas viss radās ASV un Vācijā un Eiropā. Jā, protams, tieši, saknes ir. Līdz ar to, teic, un otrkārt, no visiem tiem, kam ir 30 gadi šodien, no viņiem pa padomu savienī vispār nevajadzētu runāt. Teic, ka viņi nekad tur nav dzīvojuši un viņi neko nesaprot. Un treškārt, no, diemžēl, ka šī Latvijas republika, viņa, nu, to ne tikai šeit ir izdomājuši, tas sen ir aprobēts tāda metoda, ka, kā teica vienā tādā populārā armijas anekdotē, ka vienmēr gatavo trīs aploksnes. Sākumā vēl visu uz iepriekšējo komandieru, pēc tam vēl visu uz apstākļiem. Nu, kad tas viss beidzās, tad gatavo pats trīs vēstules nākamajiem komandieriem. Ja? Un tieši tāpat kā PSRS visā vainoja carisko, teiksim, režīmu un 30 gadus stāstīja, ka tas viss sakuņojās tur, tieši tāpēc mūsu vietējie baleliņi, visi savus neizdarības un paši savu muļķību bieži vien stāsta par šausmīgo padomu savienību. Jā, nu kaut vai tas, ko tu sāki, nu nekāds tur tieši tāpat kā daudzas lietas, nekāds feminisms tur nebija tā īpaši atļauts. Jā, protams, ka, teiksim, bet vienkārši, nu patik, pat cik sievietes vienmēr cīnījās par līdztiesību, kā saka, lūdzu, še tev āmurs rokā un lūdzu, darbojies uz dzelzceļa, vai ne, tā kā līdz ar to, teiksim, man tā pabeidzot, saprot, ja mēs tagad, teiksim, varbūt negribētu dziļāk iet, jā, bet jebkurš painteresētos, nu viņš saprast, ka visu to feminismu kustību radās nekādā nepadomu savienībā, viņa radās un visi tie, teiksim, tie cilvēki, tādi kā Roza Luksemburga un Klara Cetkina, viņam nav nekāda sakara nebija padomu savienība, izņemot to, ka viņas bija, teiksim, komunistas, jā, bet viņas bija vācietas, nevis tās, jā. Šodien, ja mēs varam, šodien rietiem arī ļoti izdevīgi tas, ka, nu, viņi sapratuši beidzot, kādās viņa problēmās ir iebraukuši, jo šī, nu, demogrāfija jau nav problēma tikai šeit, tā ir problēma visā Rietuma Eiropā, milzīgi. Un vienīgā tā mūsu bēda šeit Latvijā ir, ka, nu, ja ir, teiksim, 80 miljoni iedzīvotāji, ja, un ja viņiem, teiksim, nu, tur katru gadu samazinās, tad viņi var 200 gadus vēl izvilkt. Mums šeit nav tik daudz laika, tas ir viss. Jūs ir, teiksim, tā ir tik maz iedzīvotāji, ka vienkārši vairs nav laika, ja, un tie procenti ir tik, nu, nepatīkami, jo, nu, saprotam, mēs visi esam bijuši cēsīs, un tā, ka tu vienkārši tā vizuāli iedomājies, ka tu katru gadu vien tāda pilsēta paliek tūkša cēsis, pēc tam Limbeža, pēc tam tur, es nezinu, vēl, teiksim, tāda rejona pilsēta. Nu, es vienkārši vēl pateiktu, ka strateģiski jau tas mūs nekādā veidā neglābi no tā bēdīgā iznākuma. Nu, es domāju, visi tie tā motivācija, jā, teiksim, viņi tur negrib, kādai tur traucē padomu savienību, vēl kādam vēl kaut kas ļoti traucē padomu savienību. Raimond, jūs sakat, 30 gadnieki, viņi nav redzējuši padomus laikus. Nē, 30 gadnieki redz Raimond padomu laikus savās mātēs. Nu, es nezinu. Katrā ļoti gadījumā tā ir ko mēs atkal upriežamies pie tā, ka daļai es saku, es personīgi. Kad sieviete uzņemās atbildību uz sevi, viņa neuzņemās atbildību par vīrieti, tāpēc, ka uz vīrieta nevar pēc idejas balstīties. Es nekomentēšu nekādīgi, bet katrā gadījumā,
teiksim, nu, tas viss stāsts par Padomju Savienību. Es domāju, to mēs varam atsevišķu raidījumu veidot. Nu, Ja? jā, Jo, protams. man arī, protams, vienmēr imponē tie cilvēki, kuri ļoti labi dzīvoja Padomju Savienībā, veica karjeru, un tagad viņi ir daļa no jūsu apvienības un stāsta muļķības par to, kā viņi cieta šausmīgi, kā viņiem tur vajadzēja uzstāties partijas sanāksmes, it kā kāds viņus tur piespieda. Neviens viņus nepiespieda, viņi gribēja taisīt karjeru, un viņi taisīja, viņi runāja tos pareizos vārdus. Mēs visi zinām tos visus uzvārdus. Un vienkārši tajā ziņā ir Kārlis un es godīgi pasaku, ka man, piemēram, nu, nav nekāda tur negatīva attieksme, tāpēc, ka maniem vecākiem arī nav, tāpēc, ka viņiem bija pilnīgi cits atkal stāsts, ja? Un tā, protams, ir Latvijas, nu, šausmīga sašķeltība, jo vieni dzīvoja labi, otri cieta, ja? bet vissliktākais jau ir, nu, attiecīgi tieši tā pati divkosība, kas ir demogrāfija, saprot? Un tad mēs nonākam, visi vārdos cīnās, saraksta savus šos dokumentus, plānus, pat neseko, vai viņi tiek pildīti kaut kādā veidā. Un visi mēs zinām, nu, ka ik viens tev pateiks to, ka ik viens plāns, kuram nav apakšā resursi, tas vienkārši murgs. Nu, tas vienkārši var izmest ārā. Nu, ja tev nav ne finansējums, ne algoritms darbība, kurš dara par ko atbild, ja? Nu, tas viss beigsies ar krahu. Tas ir vai tā ir militārā plānošana, vai tā ir demogrāfijas plānošana. Tāpēc, protams, ka viņš stāsta, ka cenšas, otrs stāsta, ka cenšas, bet ka mēs nonākam pie rezultāta. Nē, no es, rezultāta pabeigt, nav. Mēs nonākam jā. Pie rezultāta, ka es aptveru avīzi un izlasu. Izlas, aiziet uz saimu un tur raksta, nebalso. Cilvēki nenobalso. Simts gados. Saprot? Tas, ka jūs ievēlat paši, atvainot visādi saunus, ja? Kuriem pat protams, neprasīt par jā. Nekādu. Ja? Protams, ka viņi nebalso. Tāpēc, ka viņam ir šodienas interese. Ja? Viņam kiosks kaut kur jāatver vai vēl kaut kas. Viņš jau domā, teiksim, pagasta kategorijās, saprot. Tā ir vēl viena lieta ļoti nopietna, ja, ka cilvēks, teiksim, dzīvojas visu mūžu kaut kādā pagastā, un pēkšņi viņš ir saimā, ja. Un viņš vairāk pa savu tur pagastu un pat saviem kioskiem viņš neorientējās, ja. Un tad pēkšņi viņi ieliek, nav viņu, kur iebāst, viņi iebāž kaut kādā tur tautsaimniecības komisijā, teic, ka citur vietas nav, ja. Jā, mēs taču visu tā to arī zinām. Problēma, jā. Tā nav problēma, tas vienkārši, es vēlreiz saku, vienkārši, tā, kad tu sabāzi masu ar šiem visiem personāžiem, visādās kritiskos amatos atbildīgos, beigās viss aiet pilnīgā, teiksim, problēmās, tāpēc, ka neviens to viņiem neko neprot un nesaprot. Un šis ir demogrāfijas jautājums, ar ko mēs runājam, ja? Nu, manuprāt, dārgie draugi, manuprāt, jā. Viņš ir izšķirošs nacionālai droši vispār valsts eksistence. Jā. Saprot, ja vispārējais ieskaitot 2% bruņotiem spēkiem un viss tas ir pakārtos, ja tev nebūs valsts un nebūs tautas, tad tev arī nevajadzēs nekādus tur tankus, ja tev nebūs šeit iedzīvotāji. Nu, tieši tā, bet ko mēs varam līdzēt, ka sieviete ir tāda apziņa un daudzām sievietēm, ka viņas negrib uz sevi atbildību, jo uz vīriešu nevar paļauties. Tā arī Latvijā ir problēma. Nē, nu, es saku, tas viss ir iespējams daudz, kur ir taisnība, bet ir viena, nu, teiksim, tā problēma, pulkstens tikšķi, saprot, katru sekundi protams. Mēs ejam tuvāk un tuvāk ļoti nepatīkamām, teiksim, sekā. Tas, ko tu saki, tas, ko Kārlis saka, tas, ko es saku, tas viss ir nianses un ka, protams, tas, ka nianses, jā. Bet, ja man pasaka kaut ko, kas 100 gados sliktākais rādītājs, ja, no 100 Latvijas, teiksim, republikas 100 gadiem nosacītajiem, ja, šobrīd sliktākais rādītājs. Nu, mums vienkārši ir jāsaprot, ka tālāk jau atkāpties nav kur. Un, ja mēs tālāk atkāpsimies, tad es tev vēlreiz saku, kas notiks, ka aizies Kārļa paudze, aizies mana paudze, un pēc tam viss beigsies, ka pēkšņi mēs saprotam, ka nav vairs jau to cilvēku. Bet, Raimond, nu mums te ir atsevišķa jaunveidota partija uz veco mannu, kura saka, ka mums vajag bēgļus un vēlreiz bēgļus. Nu, viņa veidos mums te attauzu. Nu. Nē, nu, es par to Ukrainas karogu. Ja? Kāpēc bija jāmaina Ukrainas karogs pret vēsturisko? Baltkrievis. Tāpēc, ka mēs atbalstam Baltkrievis. Bēgļus. Nu. Nē, nu, tas viss ir absurds. Un es vēl kāds varu pateikt, savot, nu, katram no viņiem, protams, ir sava saikne ar viņu, es jau gribu teikt tā ļoti droši, ja, ar viņu saimniekiem un kuratoriem, tur, kur ir šīs te
kur ir šie centri smadzeņi, kas visu šo politiku veido. Un tādā ziņā, kā es jau teicu iepriekš, ja, nu, teiksim, Nacionāla apvienība ir neizdevīgā pozīcijā, jo kāpēc, teiksim, poļu nacionālistam būtu jāatbalsta latviešu nacionālisti, ja, vai, teiksim, ungāram patīk krievi, viņam absolūti neuztrauc, ko jūs domājat, teiksim, par kaut ko. Ja. Bet es vēlreiz atgriežos pie tā, par ko mēs runājam, jo man tas šķita, ka nu, demogrāfija tas ir viss, ja viņas nav. Tad nekādi citi kosmētiski, teiksim, tas ir tā kā savu tā kā māju, kur brūk, tu var taisīt kosmētisku remontu, un viņi tāpat sabrūk. Bet jā. Ilmārs Mežs jau to brīdina gadu gadiem, viņš te teica, Ilmārs Mežs, 20 gadus, gadu garumā viņš ir brīdinājis. 20 to saka, nu pēdējos 10 viņš to saka katru gadu nopietni. Tāpēc, nu, es neredzu šeit godīgi sakot nekādu izeju, manuprāt, nu, viss tas, ko jūs teicāt, jā, tas arī paši cilvēki attieksme par to, ka viņi negrib bērns, ka viņi uztraucās par to visu. Tas jau tas, ko es teicu pašā sākumā, tas nozīmē, ka šī vide, kas šobrīd ir Latvijas Republikā, kopējā vide, jā, kas jā, vienkārši ir. Nu, viņi ir, viņa, nu, nerada priekšnoteikums attiecīgi šeit attīstībai veselīgai. Un tāpēc, protams, ka ir daudz vieglāk pieņemsim darīt visādas stulbas lietas, piemēram, aiziet un novilkt karogu oficiālo Baltkrievijas. Ja? Tajā pašā laikā, kad Rīgā tilti brūk un pagalmi nav savu, ir viegli nodarboties ar visādām stulbībām. Un tieši tā ir viegli nodarboties ar visādām citām stulbībām tajā laikā, kad gan tu, gan es vai kāds cits uzdot jautājumu tieši to pašu, ka ko jūs taisties darīt šajā, mūsuprāt, kritiskajā situācijā, kas apdraud vispār valsts eksistenci kā tādu un tautas pastāvēšanu kā tādu? Lūk, šim jābūt atslēgts jautājumu, jo es pabeigšu. Ja? Bez tā, ja nebūs tautas, nebūs ne valsts, ne bruņoto spēku, ne ekonomikas, nekā nebūs, ja nav cilvēku. Viss. Jā. Ko lai mēs darām, kungi biļa? Ne, tagad vēl drusku, es drusku piebildīšu, pa padomju laiku tas tur ir, tu drusku pārspīlē. Nu, varbūt es pārspīlēju, bet daudzas sievietes raustās, nu, viņas baidās, tiešām. Padomju laikās, viņa šodien priekš manis būtu ideālā sieviete. Es kā vienmēr saku, kādreiz, kad viņa 70 pārī gadu atbrauc uz Maskavu, uz Stankina restorānu, es ne ar jaunu meiteni, es ar māti aizgāju. Viņa prata uzvesties, viņa zinē, viņa saprata. Tas ir atkarīgs jau no cilvēkiem, nevajag padomi laikos. Nu tā, kā tikai tur bija kaut kas tā. Bija tur visādas problēmas. Nē, tas valkās līdz tā kā šleife, Kārli, nevajag. Tā, ir tā, ka no padomi laikiem nāk līdz tā šleife ir nenormāli. Fakti, daži ot fakti, ko vajag atcerēties. Ja teiksim bērni, jaunās slimības nekad nav piedzimušā meitenēm. Bet piedzimušiem tikai dzēniem. Daba ir ielikusi. Sieviete dzīvo ilgāk par vīriešiem, tas arī daba ir ielikusi. Pēc kara dzimst vairāk dzēni, arī daba ir ielikusi. Ir daba jau kaut kādi arī tie, kas regulē. Un piemēram, es atceros, ka es atgriežos pie kaut kādā konkrēta, pie kaut kādā savās ģimenes sastāvā. Ģimene bija ļoti skaidrs. Kādreiz tevs noteica, kad pļaut, kad sēt, ko darīt. Un kad viņam palika 80 pārī gadu, kad viņam bija tur viena puse atņēmās, tu nevarēja strādāt, tad tā kā māte sāka vadīt. Bet bija skaidrs arī ģimene. Viens nosaka, otrs dara, nies nekas nebeafainojies. Tāda bija tā kārtība. Mēs bērni klausījāmies vecākus un tam līdzīgi. Tagad tā cīņa par to vienlīdzību, es saku, mēs esam iegājuši otrā grāvī. Mēs esam iegājuši otrā grāvī. Un es gribētu teikt arī pa Saeimas vēlēšanām tagad. Man tur arī savs priešlikums, kad uztaisīt tā, kad var atsaukt deputātus, vēlētēji, kas balsoja par konkrētu deputātu, viņš var pierādīt, izmantot blockchain to sistēmu, kad var viņi pierādīt un viņi var atsaukt. Tad deputāts jūs to stā, pagā. Mana darbība atseko, vēlētēji, kas par mani vēlēja, vēlētēji būtu arī interese, tad arī piedalītos. Bet, Kārli, tas ir ļoti aktuāls jautājums ārpus Rīgai. Rīgā tas ir, nu, grūti saprast, ko mans deputāts te Rīgā dara. Tur tā ļoti, tā, viņš vienmēr var slēpties aiz koalīcijas.
mums koalīcijas līgums, mēs centāmies, bet nevarējām, citas partijas mūs neatbalstīja un tā tālāk. Bet noslēdzot šo sarunu, kungi, mīļie, nu tad ko mēs varam ieteikt? Nu, kaut kādu katram pa punktiņam, lūdzu. Nē, nu es Raimons. Ļoti īsi, pirmais, es domāju, ko es varu ieteikt, tas ir godīgi apzināt situāciju un godīgi atzīties pašiem sev, ka situācija ir ārkārtīgi nopietna. Un godīgi atzīties, ka ja tas tā turpināsies, tad ne pa kādu Latvijas Republikas 200. Gadu dienu mēs varam nesapņot. Tātad, es domāju, pirmais tas ir vienkārši godīgi pateikt, ka šī ir pilnīga prioritāte numuru viens. Un bez tā nebūs ne ekonomiskās, teiksim, attīstības, ne politiskās attīstības un nekā cita nebūs. Ja nebūs šeit, teiksim, bērni. Vai arī būs citi bērni. Un tā būs jau pilnīgi cita valsts. Tātad, nu, mēs arī vēsturē zinām, gatavo, Raimons. Mēs vēsturē zinām tāds, ka ir pilnīgi cita valsts, pilnīgi citi iedzīvotāji, mm-hmm. ja, ar pilnīgi citiem mērķiem. Mm-hmm. Ja mēs paši tā mierīgi visu to noskatīsimies. Tātad ļoti šobrīd varbūt neieteikšu nekādas soļas, es vienkārši ieteiktu soli, ka pirms kā, nu, ir ļoti visiem jāapzinās, un es domāju, ka, nu, demogrāfiem un daudziem noteikti aprēķini ir, un noteikti arī ir skaidrs gan politologiem, gan demogrāfiem, kāda ir, teiksim, nu, jebkuras valsts, teiksim, tā kritiskā masa, kad valsts vairs nevar pastāvēt, jo vienkārši nav iedzīvotāji. To iemeslu dēļ, ko es teicu. Šobrīd vienkārši vajag godīgi sev pateikt, ka tas ir viens no vai pats svarīgākais nacionālās drošības jautājums. Bez šī jautājuma pozitīvs kaut kāds tendences, viss pārējie jautājumi nekad nedos rezultātu. Nu, vienmēr sakot, mums jāpakārto pie demogrāfijas vistas. Absolūti, jā. Tā ir absolūta prioritāte, manuprāt. Kārli, jūs? Ļoti īsi pateikšu par to, ka tie demogrāfijas jautājumus grib atrisināt, tur ir divi tie virzieni, kas paralēli jādara – morālais un materiālais. Lai jautājums par bērnu, par ģimeni un lai būtu bērni, tā būtu prioritāte. Vismaz pirmā trīniekā. Mm-hmm. Ne tas, ka kur es braukšu atpūsties vai nopirkšu mašīnu, bet tā būtu prioritāte. Bet valsts ir jāpalīdz. Tad ir tā morālā, ka cilvēkus tos parāda un materiālā. Tad jā, ir valsti atbalstīt, atrast dažādos veidos. Labi, es par tām pensijām nosaucu kā vienu, bet tādi varianti tur var būt vairāki, lielāki pabalsti vai kā. Bet tas ir jāsasniedz, lai ir cilvēkiem gan morālais, gan materiālā puse. Tas parasti ir, jo tad cilvēki būs vairāk interesēti, ja tā ir prioritāte. Labi, skatītāji mīļie, lūdzu jūs arī padomājiet, ko mēs varam darīt saistībā ar demogrāfijas rādītājiem, jo jūs latvieši redzat, ka mēs stāvam grāvja malā. Ja jums ir kādi ieteikumi, lūdzu rakstiet mums komentāros, nevis par to, Marlēna tur... tikai sievietes, bet vīrieši taču arī ir labi, varbūt otrāda situācija. Nu, es vispār tikai ieskicēju, lūdzu, vīrieši neapvainojieties uz mani, ja? Tas ir tikai tā. Protams, varbūt arī pretēja lieta, ka vīrietis ņem atbildību, bet sieviete negrib. Protams, taču lūdzu jūsu komentārus un mēs varbūt varam turpināt šo tematiku arī nākošajā sarunā. Paldies jums par dalību un līdz nākamajai ceturtdienai pulkstens 7:00 vakarā. Visu labu! Visu labu! Redzēšanos! Redzēšanos!